Labvakar, mīļie pasaku draugi! Šajā vakarā pasaku klasika Nāriņa. Kad princim apritēja 16 gadu, karalis nolēma sarīkot dzimšanas dienas svinības uz kuģa. Lielais burinieks aizpildēja tālu selgā, tur, kur ūdeņu dziļumos slēpās jūras ķēniņa Dzintara pils. Ķēniņam bija daudz meitu, jūras princeša ar zivs asti, kuras sauc par Nārām. Visjaunākajai no viņām arī tieši to dienu bija dzimšanas diena, un vecmāmiņa pirmo reizi bija atļāvusi iznirt ūdens virspusē, lai paraudzītos, kādas izskatās debesis, kādi ir mākoņi un kā riet saule. Šūpodamās jūras viļņos Nāriņa ieraudzīja kuģi un piepeldēja tam klāt. Uz klājas skanēja mūzika un dejoja grēzni tērpti viesi, tad gaisā uzšāvās raķetes un uz klāja iznāca jaunais princis. Nāriņai viņš ļoti iepatikās, ka viņa nespēja ne acu novērst. Viņa vēlējās, kaut princis varētu doties viņai līdzi uz zemūdens pili, taču zināja, ka cilvēkiem tas nav iespējams, tāpēc ļoti noskuma. Tad debesīs savilkās melni mākoņi un sacēlās stiprs vējš. Jūrā sākās neganta vētra un viļņi mētāja kuģi kā skaidiņu. Princis iekrita ūdenī un sāka slīkt. Nāriņa viņu satvēra un tumsā peldēja uz krasta cīnīdamās ar viļņiem. Rītausmā viņa ieraudzīja pili ar skaistiem dārziem un marmora kāpnēm. Nāriņa noguldīja princi baltās mīkstās smiltīs un paslēpās jūrā aiz akmens. Vairāk viņa nekādi nevarēja princim palīdzēt, viņai taču nebija kāju. Tad no pils iznāca skaista meitene un noliecās pār princi, lai modinātu viņu, bet Nāriņa tikai žēli noskatījās. Atgriezusies Dzintara pilī, Nāriņa jautāja savai vecmāmiņai, ja cilvēks nav noslīcis, vai viņš dzīvos mūžīgi? Nē, tā atbildēja. Bet cilvēkam ir dvēsele. Kad viņš nomirs, dvēsele aizlido augšu pa zvaigznēm. Mums jūras ļaudīm nav dvēseles, un mēs pēc nāves kļūstam par ūdens putām. Vai es arī varētu iegūt dvēseli? Jautāja Nāriņa. Jā, ja kāds zemes cilvēks tevi iemīlētu, vecmāmiņa atbildēja. Tomēr labāk paliec pie mums, tad tu būsi brīva un daudz laimīgāka. Nāriņai ļoti vēlējās, lai princis viņu iemīlētu. Viņa devās pie jūras raganas, kas dzīvoja dzelmju alā, un lūdza tās palīdzību. Labi, teica ragana, tu dabūsi, ko vēlies. Astes vietā tu būs kājas, un tu varēsi staigāt, bet ik katrs solis būs neciešams, smags un sāpīgs, it kā tu ietu pa asiem akmeņiem. Tu vairs nekad nevarēsi atgriezties jūrā, un ja princis iemīlēs un apprecēs citu, tu pārvērtīsies par ūdens putām. Nāriņa bija ar mieru. Taču ragana pieprasīja no Nāriņas maksu, viņai vajadzēja atdot raganai savu skaisto balsi. Kā gan es varēšu pateikt princim, ka mīlu viņu? Nāriņa nodomāja, tomēr paņēma trauku ar raganas burvju dziru un devās ceļā. Izpeldējusi jūras krastā pie karaļa pils, Nāriņa iedzēra burvju dziru un zaudēja samaņu. Kad viņa atguvās, blakus stāvēja viņas mīļotais princis, jautādams, kas viņa ir un kā jūtas. Nāriņa saprata, ka zaudējusi balsi un nespēs atbildēt un kautri nolaida acis. Tad viņa ieraudzīja, ka astes vietā viņai ir skaistas baltas kājas. Princis palīdzēja viņai piecelties un veda uz pili, un Nāriņa gāja viņam līdzi, lai gan katrs solis radīja neciešamas sāpes. Tagad Nāriņa dzīvoja pilī. Viņa te bija visskaistākā, bet ko tas līdzēja, ja viņa nevarēja ne dziedāt, ne runāt? Lai kurp princis gāja, Nāriņa visur viņu pavadīja. Princis bija pateicīgs par viņas draudzību, taču sapņoja par meitini, kas bija viņu atradus jūras krastā domādams, ka tā ir viņa glābēja. Naktīs Nāriņa nokāpa jūras krastā un veisināja sāpošās kājas ūdenī un klausījās māsu dziedāšanā. Princim bija laiks precēties, un karalis lika sagatavot kuģi, lai viņš dotos bildināt kaimiņu valsts daļo princesi.
Mans sapnis ir piepildījies, princese teica. Viņa ir tik līdzīga manai glābējai. Es zinu, ka arī tu vēli man laimi, viņš sacīja Nāriņai. Nāriņa juta, ka sirds viņai lūzīs, taču neko nespēja pateikt. Abi kopā viņi devās pāri jūrai uz kaimiņu valsti, un ceļā Nāriņa redzēja, kā jūras ļaudis uz viņu noraukās. Kaimiņu valsts galvaspilsētā zvanīja baznīcu zvani, saucēja jāja pa ielām un aicināja visus uz dzīrēm un līgava sniedza līgavainim roku. Tā bija tā pati skaistā meitene, kura pirmā bija atradusi princi jūras krastā. Nāriņa dejoja viņu kāzās. Katrs solis neciešami sāpēja, bet vēl vairāk sāpēja sirds, jo viņa zināja, ka šonakt uz mūžu šķirsies no mīļotā prinča un kļūs par ūdens putām. Nakts vidū Nāriņa izdzirdēja jūrā savu māsu balsis. Viņas piepeldēja pie kuģa un pastāstīja, ka atdevušas raganai savus skaistos garos matus, lai tā palīdzētu jaunākajai māsai. Ņem šo nazi, viņas teica, un pirms saulēkta iedur to princim krūtīs. Viņa asinis norities tev uz kājām, un tu atgūsi zivs asti un varēsi atgriezties pie mums jūras valstī, un būsi atkal brīva un laimīga. Ar nazi rokā Nāriņa piegāja pie prinča, kurš dusēja blakus savai līgavai, un miegā čukstēja viņas vārdu. Taču Nāriņas mīlestība bija tik liela, ka viņa nespēja princim neko izdarīt. Viņa aizsvieda nazi tālu jūrā, ūdens tajā vietā atspīdēja sarkans. Tad, noskūpstījusi princi uz pieres, pati metās pār kuģa margām viļņos. Tajā brīdī uzausa saule, un Nāriņa juta, ka viņas augums pārvēršas ūdens putās. Taču mīlestība bija padarījusi viņas dvēseli nemirstīgu, un tā aizlidoja gaisa garu valstībā. Lūk, tā bija Hansa Kristiāne Andersena pasaka Mazā Nāriņa. Šī vakara pasaka nu ir izskanējusi, laiks posties miedziņam, bet kā izrādās, maizes pasaka konkurss ir noslēdzies, un paldies par šo atgādinājumu, kāda pasaka klausītāja man uzrakstīja vēstulē, kad tad būs rezultāti, jā, tiešām man pašam šķita, ka bija izsludinātas maija beigas, bet ne, aprīļa beigas, 24. aprīlis, un šīs nedēļas laikā pasakas būs izlasītas, un svētdien vakarā tiks paziņoti uzvarētāji. Pasaka ir diezgan daudz, tā kā mūsu pasaku žūrijai priekšā diezgan liels un nopietnas darbs. Paldies visiem mīļš par piedalīšanos un tiekamies svētdien konkursa uzvarētāju pasludināšanā un jau nākamajā nedēļā pasaku vakarā.